Noliktavas pārstāvis stāsta, ka ir grūti iedomāties vietu Latvijā, no kuras iedzīvotāji palīdzību nelūgtu. Šeit bāzē pārsvarā ir redzamas izejamās drēbes un ar tām sasildīties nevar. Līdz ar ziemas iestāšanos ziedošanas vietas saucienus pēc palīdzības saņem dienā. Taču nav kā palīdzēt. Vien pāris sieviešu jakas un daži bērnu kombinzoni. Tas ir viss, kas palicis noliktavā. Viņi zvana pirmdiena un pieraksta darīju uz piekdienu. Ja? Viņi tad nāc. Tagad nav pieraksta, tāpēc ka nav ko piedāvāt viņam. Nu, vispār ir tādi, kuri dzīvo netālu, tad viņi brauktu, nu, kaut ko meklēsim. Ko varim tam palīdzim. Siltas ziemas jakas, bērnu zābaki, cimdi, cepures, šalles. Ļoti nepieciešams ir vīriešu ziemas apģērbs, stāsta noliktavā. Prasa arī pēc sagām. Tāpēc fonds Ziedot LV sācis akciju Silto drēbju dienas, kuras norisināsies šajās brīvdienās. Kā jau mēs te redzam, ir pieejamas drēbes, kas ir plānās, kas ir vasaras drēbes, bet ārā ir augsts un netipiski ātrusnīgs sniegs. Tā kā gan Latvijas trūcīgie iedzīvotāji, visā Latvijā mēs šīs drēbes pēc tam tālāk nodosim, gan arī kara bēgļi no Ukrainas. Tā kā mums ir divas tādas lielas mērķa autoriskam palīdzēt. Šāda akcija norisinās otro reizi, un dziedotāju aktivitāte pagājušo gadu bijusi liela. Pagājušajā gadā mēs saskārāmies ar ļoti lielu atsaucību un arī bija tāda gadījuma, kad tēvs ar dēlu nāk garām mūsu stendam un es jau tā noskatos, ka dēlam šīs te, nu, jaciņi ir višķiņ par īsu un nepaiet pusstunda, kad ģimene atgriežās, dēlam ir jauna jaka un šo te mazu jaciņu, kas ir par mazu, tīra, izmazgāt, nonāk silto drēbju dienās. Tika saziedot 100 tonnas silta apģērba, tiešām ļoti kvalitatīvas, ziemas, jakas, zābaki. Faktiski mēnešu laikā viss šīs 100 tonnas jau izgāja pa visu Latviju un tika nodots adresātiem. 9. un 10. decembrī tirdzniecības centros Spice un Akropole Alfa no 12. dienā līdz 6. vakarā iedzīvotāji varēs ziedot siltās drēbes. Līdz rītdienai tās var nogādāt arī Ziedot LV birojā. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.